Sveiciens svarkos! Nu, mūsdienās ir iespējams būt trietā arī tad, ja mēs neesam vispār vienā telpā. Tieši tā, mēs esam sazvanījuši tagad Leldi Dreimani, kura atrodas šobrīd Taizemē. Un, čau, Leldi, vai tu mūs dzirdi? Es jūs dzirdu vienkārši pēc, tak dievs meidenes, es biju tā noilgušies pēc būtu džingla. Ai, saki, viļā, kāpēc tu atrodies šobrīd pandēmijas laikā Taizemē? Ko? Jā, labs jautājums. Vārds sakot, mans krustāvs Induls precās ar taieti, ar citifonu. Mēs šobrīd ar citifonu sēžam, seis un runājamies ar jums no Hohin. Sveicienas! Vai kāzas jau ir notikušas? Nē, kāzas vēl būs. Kāzas datumu izvēlās tēls pēc tur astroloģiskām zīmēm, respektīvi pēc planētas stāvokļa, un tad kāzas vēl tikai būs, tā kā mēs gaidām. Nu, mēs tik un tā sveicam ar gaidāmo notikumu. Jā, un pastāst mums, kā tev tur ir... Tu vadīs. Kā tev ir silti, augsti, kas tev apkārt, ko tu dari šobrīd? Šobrīd es sēžu zem palmas. Man ir apkārt palmas, es redzu kalnu, ļoti daudz motorolleristu braukā šurpu turpu. Ir ļoti silti, es pateiku, ka ir ļoti karsti. Tu tā tad pelt kostīmā. Kokus riekst krušturi. Nē, es speciāli uzvilku kleitu, es solidarizējos ar jums, es esmu kleitā. Oh! Jā! Vai tava tagad topošā radiniece arī kleitā? Nē, titifoniņi man nav kleitā, titifoniņi man ir šortiņos, bet nu nekas. Viņa jau uzvilks kleitu nedaudz vēlāk. Lelda, vai tu plāno arī kaut kā tikt atpakaļ? Kā ir ar tevi? Tu esi iestrēgusi. Jā. Principā, ja tā godīgi, es esmu iestrēgusi, jo es biju nopirkusi biļetes uz 26. martu. Tā, lai es atgrieztos atpakaļ Latvijā uz nākamo sveicienu svārkos ēteru, bet, nu, sākās viss šī te karantīna un tā tālāk, un principā, jā, es esmu iesprūdus, un izskatās, ka tagad ātrākais, kad es varēšu tikt, ir 14. aprīlis. Tad tev liels atvaļinājums priekšā. Jā. Nu, principā, jā, es jau zinā, vienu nedēļu es šeit esmu jau nodzīvojis, un principā jau vairāk. Es sāku domāt, nu, ko man darīt? Varbūt es iešu uz jūru un lasīšu mīdīs un tirgošu. Varbūt es iešu te pat ap sūri. Man auga banāna kokā banānis ar banāns tirgot. Kaut kā jūs te varēšu padarboties to mēnesi. Oi, Lelde, vai ir kaut kas tāds, ko tu jau tagad dari? Kādā templī varbūt meditēji vai ko? Jā, es šorīt no rīta biju uz Budas templi, es devu ziedojumus, mums notika rituāls ar citu meitenes, mans taiešu vārds ir Bai Tui. Bai, vēlreiz, Bai? Jā, Bai, kas? Es esmu Bai Tui. Bai Tui. Tā ir tāda ļoti smaržīga tēja, ko parasti nes kā ziedojumu uz Budas templi, un titiponi man iedeva šo vārdu. Skaisti. Manam krustāvam jaunais vārds ir Makams. Makam. Tas nozīmē ļoti liels un stiprs un spēcīgs. Tā izklausās pēc mūsu makana. Jā, un vēl... Jā, es jau arī smējos. Lelde. Man vēl viens nu, mazais jautājums. Un gribas par tiem pērtiķiem pajautāt. Tiešām tur ir tā, ka viņi uzbrūk veikaliem. Ko? Banānus dalot. Zini, nē, šajā rajonā, kurā es dzīvojos, viņi neuzbrūk, bet es biju... Pērtiķu kalnā, tas ir tepat blakus, tas ir tas kalns, uz kuras šobrīd skatos, un tur augšā viņi dzīvojās. Un mēs ar titifonu bijām tur aizbraukušas, un mums līdzi bija pērtiķu barība. Mēs devām popkornus un vēl tādas brūnas graudiņas, ko viņi ēda. Un tu saproti, mums bija tādi lieli maisi, un es tā, nu, drūstiņi iedod tur mamītai, iedod tam mazajam mārkiķu bērniņam, un pēkšņi pieskrien tēviņš riktīgi dusmīgs, viņš izrāva ārā titifonē no rokām to maisu un aizskrēja prom, es viņam gāju pakaļ un gribēju paņemt to maisu apkaļ, indamais, viņš atvilka savu mutīti, savu burniņu, un tādi ilgi parādījās, viņš man sāka ar ķepu skriet virsū, es saprotu, nē, okei, vecīt, ēd, es saprotu, ka tu gribi. Okei, jā. Lelde, tu parasti esi tik saulaina un izklausās, ka, nu, ir labi, bet vai arī pie jums ir jūtams tas, kas notiek pasaulē un kāda ir situācija veselības jomā? Nu,
Ir tā, ka jā, redz, cilvēki staigā ar respiratoriem, ne visi, bet teiksim tā, pus uz pusi, arī man ir respirators, arī citi ponēji, un krustāvam ir respirators, mēs vēlkam respirators. Bet rēķins aizemē ir aptuveni 67 miljoni iedzīvotāji, un uz šiem 67 miljoniem ir konstatēti kā tur pāri 300, respektīvi zem 400 Covid gadījumu. Tātad, nu, uz to visu lielo daudzumu tas procents ir, nu, tomēr dikti, dikti maziņš. Mm. Un te jau arī pārāk kārt. Saproti. Bet vai ir arī, vai arī ir kaut kāds ierobežojums jums arī tur tā izmē, kur tu esi? Nu, principā tie, kas esam mēs šeit jau uz vietas, mums nav nekādi ierobežojumi. Labi, ir daudz, kas varbūt nestrādā dēļ tās koronas un tā tālāk, bet turistiem arī šobrīd ir jau aizliegt iebraukt. Aha. Tikko bija kaut kāda zviedru vai, nezinu, skandināvu turistu krāva, es gribētu teikt šādi, un viņus iesprostoja lidostā, un viņiem tur arī jāpavada ir kāds laiks, viņi nemaz netiek ārā. Mhm, skaidrs. Tā kā ir, ir, ir. Paldies. Tas ir arī šeit, to šeit jūtu. Vai tava kompanjone, jā, topušā radiniece. Titi Fona vai Titi Kona? Jā, tas ir Titi Fona. Titi Fona. Vai viņa var, nu, mums pateikt kaut ko? Jā, Titifona, ok, Titifona ir sagatavojis veselu tekstu jūru. Titifona, you can start. Klausās. Sovadī, mikrofon, sovadī, vītiju, SOVH. Kāhai tūkūn mī kvām sūk, lēk sūk dī, mī sūkāpāp, kēng lēng, tādīkā. Super, vai sakot, ko pateikt Citipona? Citipona novēlēja visiem būt veseliem un novēlēja veiksmi, un vēl viņa teica sveiciens svārkos un sveiciens radio SVH. Vai, paldies! Nu, ko, Lielda, mēs gribētu arī atskaņot šodien tavu dziesmu, zinam par taviem jaunumiem, vai tu vari lūdzu pastāstīt par savu jaunāko darbu? Jā, tas ir dziesma saucās, tu, ja, tu sen jau mani zini, to mēs ierakstījām kopā ar Gunti Veitu, kādas pāris nedēļas atpakaļ, nu, teiksim, nosacīt tajā vēl mierīgajā laikā. Un jā, nu, tas ir tāds, manuprāt, saulains, silts, vasarīgs skaņdarbs, un es domāju, ka tagad tas varētu būt tieši laikā. Paldies, paldies par sveicienu no Taizemes. Priecājamies ar tevi aprunāties un ceram, ka to darīsim arī vēl turpmāk. Ziņo mums, kā tev klājas, neaizmirsti par mums un varbūt nesteidzies ar precēšanos Taizemē. Labi? Jā. Pavadi visus. Jā, viņiem visu to labāko. Paldies. Jā, bučas, čau. Labi, meitenes, bučas, čau. Atā.